projekts, mēs devāmies Dobeles ielā kopā ar Dem studijā, lai iztaujātu cilvēks, kāds varētu būt iemesls dēļ kā, kad vēl joprojām sniegs nav. Dem, vai es varētu atbildēt pāris jautājumu? Mēs šeit projekts. Kā jums liekas, kādēļ Latvijā nav sniega? Kāpēc nav sniega vai? Jā. Tā, nav vējuši atpūst. Jā. Ā, jūs par vēlties sniegu? Kā lūdzu? Jūs par vēlties sniegu? Protam. Visi vēlas sniegu. Labi, paldies jums. Sniega braucēji. Nē, tas nav no, no. Tā tēma. Kādēļ Latvijā nav sniega, kādēļ es domāju? Kādēļ nav? Jā. Tad, kad mēs augām, bija ļoti daudz, kad mēs izaugām, tad sniegs pazuda. Bet tas bija ļoti daudz, kāds 30 gadus apakaļ jaunie. Man liekas, ka kur jau 1980. Gados, vai ne? Jā, saka, pazudu sniegs. Nu vienu brīdi bija tāds laiks. Jā, ka nebija, nevarēja neslēpot, nekā. Bildē, mums patīk. un tad, tagad ir tā, kā ir tais 80. Gados. Vai tā ir tā sasilšana pasaules, mēs tik šaubam. Vai jūs vispār vēlaties sniegt šogad? Jā. Kāpēc? Visi vēlas sniegt. Visi vēlas. Es ne. Kādēļ? Labi, ka silts, bet varbūt arī silts ar sniegu. Nu, siltāks. Drusciņ, bet ne tik daudz, nebūt vērā pagājušajā gadu sniegu. Visi labi. Tadā! Lūdzu? Kādēļ es domāju, kādēļ Latvijā nav sniegu? Tāpēc, ka ir globālā sasilšana un mainās klimats. Kāda ir globālā? Siltāks paliek. Vai jūs vispār vēlaties sniegt? Es jā. Vai atdomājam? Paldies! Kā jums liekas, kāda ir nav sniegt? Šitie jūs savāc. Kāpēc? Savāc, viņš pilnu uzvēl vairāk nav. Vai jūs vēlaties sniegt šogad? Protams. Paldies! Paldies! Ziem! Ejam. Nē, vai es varētu atdot lūdzu pāris jautājumiem? Mēs veidojam vienkārši projektu. Projektu? Jā. Šeit? Nu, jā, nu. Un bildēsiet. Mēs bildēsim. Nu, un kas jūs interesē? Kādēļ Latvijā nav sniega, kā es domāju? Kādēļ nav? Jā. Šitā rudeņa jau nav pirmie. Tā ir ziema tagad? Nu, principā. Es atceros daudz, daudz vārdus. A jūs vēlaties? Slikti jau nav. Paldies, tas labi. Viss, jā. Kādēļ jūs liekas, kāda ir Latvijā no sniega? Tāpēc grinčiņu nozeg. Kas ir grinč? Zais cilvēks. Kāpēc viņš zaļš? Kas to zini? Viņš tāds piedzim. Kāpēc viņš piedzim? Lai es vispār vēlties sniegu? Jā! Kādēļ? Nebēc tādā daustīt. Grinč tā viņš dārnā? Labi, paldies visiem. Kāds teiks, kādēļ nav sniega? Tāpēc, ka globālā sasilšana. Kas ir globālā sasilšana? Siltāks paliek. Kāpēc paliek siltāks? Nu. Vai vispār vēlas sniegu? Kas ir? Jā. Kāpēc? Patīk ar ragulām rokā. Paldies, es redzēju, tas viss labi. Redzi, pat viņam patīk sniegs, to es saku. Kāpēc nav sniegs šogad? Kur ziema aizkavējusies, ko? Būs sniegs? Nezinu, jāvēlās, lai nekā to sniegs tad būs. Es vēlamies ļoti, jā. Mums jau esat sniegavīs pirmais vai nevojīs tavā dzīvē. Paldies, visu labu! Let it snow, let it snow.